Re, viss ēters ir te! Ieskandinot Latvijas 104. Gada dienu Liepājas koncertzālē Lielais Dzintars 17. Novembrī gaidāms jau par tradīciju kļuvušais valsts svētku koncerts, kurā šogad skanēs latviešu akadēmiskās un tautas mūzikas pēras, mūsdienu akapela grupas Latvian Voices, pianista Reiņa Zariņa un Liepājas simfoniskā orķestra sniegumā. Jā, pie diriģenta pulca stāsies Kaspars Ādamsons, bet šorīt pie mums viesos ir Latvian Voices. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt! Labrīt! Jā, protams, tiekamies tādā zīmīgā laikā, svētku nedēļā, un šķiet, ka mūziķiem arī, nu, svētki parasti aizrit darbā, bet es zinu, ka mums, piemēram, televīzijā… Arī darbā! Arī darbā, un es parasti saku, ka nekur labāk nevar noķert to īpaši valsts svētku sajūtu, kā tiešām strādājot. Kā ir ar jums, kā jūs izjūtat šo laiku, un vai arī tas ir tāds darbs, kā bauda, kā gandarījums? Nu, tieši tā, mums jau grupa ir nosaukuma Latvian Voices. Iespējams, ka šī ir tā aizņemtākā nedēļa gadā. Un šie svētki ir ne tikai darbs un darba svētki, bet tā ir tāda arī savas latvietības stiprināšanas nedēļa arī mums kā mūziķiem ar tādu ekstra daudz mūzikas laiku. Jā. Mēs jau minējām 17. Novembris Liepāja Lielais Dzintars. Kas tad tur skanēs Latvian Voices izpildījumā? Kas ir tas, ko publika labprāt šādā svētku nedēļā vēlas dzirdēt? Skanēs Latvian Voices izpildījumā mūsu pašu daži skaņdarbi akapella versijās, mūsu pašu Laura saranžētas latviešu tautas dziesmas, kā arī it kā mēs gribējām tādu tā kā parādīt, ka kaut arī mums aizmugurēs arī orķestris, bet mēs mēģināsim nodziedāt melanholisko valsi, neizmantojot orķestri. Un tad pēc tam Laura ir sagatavojusi arī aranžiju kopā ar orķestri tādam garākam ciklam, latviešu tautas dziesmu ciklam, latvietis mīts. Ja nemaldos, šī būs pirmā reize, kad Latvian Voices uzstājas ar orķestri, tā varētu būt. Jā, tas ir tiešām ļoti arī mums tāds brīnišķīgs notikums. Es pirmo reizi uzstājos ar orķestri, ar kādu orķestri, Liepāju simfonisko. Ar vecāko orķestri Baltijā. Jā, tas ir ļoti liels notikums. Mazs izaicinājumiņš, jā, arī grupai. Bet es saprotu, ka arī uz priekšu jau ir gan plašs darba cēliens, jo jums gan notiek darbs jau pie Ziemassvētku programmas, gan arī gaidāmā albuma. Jā, kādās noskaņā jūs paši šobrīd vairāk esat? Nu, principā ar tā mēs nodziedāsim 18. novembrī vakarā koncertu, un tad nākamajā dienā mēs atvērsim mapīti, kur ir Ziemassvētku notis. Un šogad mums ir vairāk koncerti Ziemassvētku programmā ar nosaukumu Sniegums. Sniegums tieši tā. Jā, tad tie sniega ar lieliem burtiem, jā, un tas slums ar mazajiem. Jā, nu, mēs jā, varam spēlēties ar vārdiem, bet tas viennozīmīgi būs mūsu labākais sniegums no sirds Ziemassvētkus gaidot. Nu, ko brīnišķīgi. Kas svētku noskaņās skanēs šorīt mums un skatītājiem? Man šķiet, ka šis būs pirmais skaņojums. Nu, televīzijā pilnīgi, noteikti. Dziesma no mūsu gaidāmā albuma, jo kā jau katrā dzimšanas dienā, arī Latvijas dzimšanas dienā, tas ir tāds jauns sākums. Un dziesmas nosaukums ir Atkal un no jauna. Lūdzu, klausamies. Bēgums, bēg no krasta, kas paliek, kas vaļā rētā mīžus, atpakaļ neatnāk, neatnāk. Gaidīt, nesagaidīt, manīt, sevi nepamanīt, no sevis var aizbēgt vien jūrā. Atkal un no jaunā sākums sāksies. Tas, kas aiziet kaut kur atnāk, varbūt tepat. Un pianam,
kur atnāk. Varbūt tepat, tepat. Ārkārtīgi, ārkārtīgi skaists rītpanorāmas izskaņa šajā rītā. Jā, pamazām, pamazām mēs vai nu turpinām, vai nu jauna mēģinām radīt to svētku sajūtu, nu, lai piekdien tad viņa tiešām tā. Paldies, paldies, paldies grupa Latvijas Voices šorīt pie mums arī.